Yeah. Yeah. Čau, visiem! Šis ir ekskluzīvs Street TV raidījums. Jūs redzat, ka mums ir šampūns, šitāds te. Tad mums vēl tur ir, redziet, kas mums tur ir? Pīzes zādākā eglīte. No 8.2. Mēs viņu dabujām kopā ar visām mēbelēm no 8.2. Viena vecmāma bija vienam džekam. Viņa iesaldējusi mājās. Un mēs viņu... Mēs viņu tagad dabiem varā. Šāms mums arī, mēs sākam oficiāli, kā saka, gads ir noslēties. Šis ir official special edition Street TV numur 6, jaungads Street TV. Pie mums ciemos ir kas? Skras! Bez šaubām jūs redzat. Šāms, karoč, līdz. Neko daudz laika mēs no savas puses nevarēšu pateikt. Street TV special edition tikai MC šodien, kas mums ciemojušas un kas ir aktuāli šajā gadā bijuši. Šajā raidījumā tā būs DJs Aigieri, kā vienmēr. Par cegot mēs sākam, rekur es bišķiņ iezer. Par jauno gadu, ko? Par jauno gadu. Kreisēs krastā būs, esam cik viņi daudz šodien. Tas ir vienkārši traks, cik mēs daudz esam. Viņi nav normāli. Mēs esam sanākuši, cik vien te varēja. Ok, var sagot aiziet, kreisēs krastā jums ciemos, Street TV numur 6 special edition New Year, un tā būs jums ir eglīt. Happy. Un kas pats galvenais, šis raidījums mums ir spēcitektiem, kad sāk uzstāties MC, mums ir juguns paliek mazāk šeit studijā, bet pagaidām klausamies. Jā. Miķi? Tu redz Miķi, ja? Jā. Skola, alus, bērs birzīt, pagrabs, maģis, tas viss virzīja. Sociālo dzīvi uz dramatisku not, bez iespējām, kad kompi gribās ļot. Starp daugiem diršanās un nemitīgi uzmetien, un viss ciešanas tik dēļ saviem uzskatiem. Es nedzīvoju jūs dzīvi, nolik malā rep, un atsāk rep ar manas skaistās trek. Mūzika, es tūru šādu veidu zīmolu. Manas rīmes par dzīvi, ko es dzīvoju. Vai man teiksta aizskar reper vienu pašu? Nē, es runāju par sabiedrības masu, kas dzemdēt izlu viedokli, nemitīgi pļūt. Es nāku tā kā guru, jo es tak visu jūtu. Tās lietas trenē, laikā emulators aizjost. Uzlik dinamītu un uzspridzināt aizsprost. Jā, iekāp, tā. Mans tēmas vec, nu nav viņš tik koš, kam augstēja tauto vai šāms dzirkstoš. Prāts spējas ir dot, tātad tas ir droši, ka notikumu šķirstot, nerubīšu tots ķirgs dot. Runāt par henīti pirkto, bet glāzi pēc spirtoši, vienīgie, kas dziršos, tīņi ar pubertāti sirkstoši, kas fanojot vai mirstnost. Neskaties uz mani tā, netaisi tik lielas acis, neesmu nevienam parādā. Nav man naida, nav man tracis, kas šķieties man necik netīk. Neesmu nekad labi pratis, labāk sniedz roku pretī, nekā dusmās plējuši matus. Tie, kas zin, tie zin, bet ja tomēr kāds ir piemirsis, tad vēlreiz atgādina. Reti tā, ka kādu piedirši es par pretošanos, bet gan par pretīm nākšanu, jo paķērs uz repošanu un rīmu izdomāšanu. Tad ejam vienā solī, klausies to, ko saku šobrīd. Manā dzējā, manās notīs, tas ir lielisks sasodīts. Sanāk, mums ir kaut kas kopīgs, pie tā vajag tura. Aiz muguras mums mocības, tas priecē, do 5. Kolektīvi tālāk tiec, nekā kuļoties te viens. Vairāk joku, vairāk smiegu tev un apkārtējiem tiek elektrizēts lādiņš. Tas ir tas, pēc kā es skrienu, lai no kājām gāžu viņš ar katru jaunu iznācienu. Kreisais krass, Lauras pionieri sākā, pionieri. Mēs ieslēdzam gaismu, kad ierodamies. Pamanamies nesušošu svaigu, nav vispār tā, ka padodamies. Uz labiem pamatiem ir būvēts šis, uz lauriem netiek gulēts, nē. Tu jauc mani citu, te nav vienas dienas reperu. Te ir slēdzis un es gaismu ieslēdzu. Ja ir vēlms, mēs daram šo vienkārši. Piemērs kādam uzmanies neatdziesti. Kad esi augšā, jo tumsā puiši viss varāk vēls dabūt tevi lejā. Nezinu kā tu, bet es gāju tālu, tāpēc zaudēt nedomāju. Tas man redzams sejā, ja nemanī gaismā divi kā prožektorā laistās. Aizstās skatuves ir lietas, kuras labāk nezināt tev. Dienas beigās patiesība nevienmēr atbrīvo tev. Bez plānu tu stāvi, tu arī gāji tik tālu. Ej, kreisais krass, jā. Jā, punkts zi, kreisais krass. Ko? Ja es priešu pēc savas pieredzes,
Galu galā mani neveiks un kād priecēs un tīri tikai mieru dēļas tev kā putnu piedēkšs. Nekustīgi ar roku atmet, jo tiem liekas iespējas man ko atņemt. Te viens starp tiem, kas palaiž dūmus visumā, viņu pasaulēs brīvprāt nepārtraukt tuvināt. Tā kā sērgi šis pārņem un neļauj aiziet, pat ja gribēt, es nogai garu disku. Nogai garu ceļu, lai norotu uz plēču tiem, kas ar meliem ceļu sevi paši. TSP un kreisais krasts muļa neparast, mazāk tabakas svarakst. Nav kas attur, jau vārā tums statīs dīts atrums kājās, tevi glābs. Tik tagad parādas lietas, ko izdara sen dziesmas, hip-hops, reps, priest, tas viss kan te. Nē, tālāk sanāks iet un grist gar zem, piedur visam, bet ietur distances. Šādos laikos, kad visu vada nauda, visi dara daudz, sevis labāt skaušu, bet tava galva neliks man pazust klau. Šitas kustina gan tevi, gan tavu draugu, ieslēdz skaņu, klusums piedē man citādi, ja tā dziļi padomā, nekas nav iespējams vispār. Tādēļ bieži top citātes teicos, bieži jūtos kā no gulcīs kapsa kreiso. Šādās dienās, kad ir beisis pāri, viņam reps paceļ debesīs kā libres spārniņu. Ko, lai ko panāk, tev vajadzīgs prāts un tik dari, tam piekartīs savējais vai kāds, kurš ir pār. Dzīvi mainās atrak nekā spēdu pamani. Rekā vējā aiziet tas, kas sanāk likās pasuri. Atgūt nokavēto ātri, pazaudējot nākot, sākot šo radot no nulis prātojot kā. Nepazūst, neiejuktai vienveidīgā masā, skrien ātrāk rakstās, tur temp reprezents, no zolitūda sākam pa spēkam, gadot savu patstāvīgu slavu, tādu kādu nopelnu pats, un kas tad būs beigās jūs argumenti vai, kā parlamenta dzīve vai apartamenta, ārpus Rīgas apkārtmenta bīsties, tev paņems pie dziesmas. Gaidīju vai negaidīju, bet es esmu klāt. Naivi domā, ja tev liekas, ka man sāp vārdi. Dienas grūms man norūdīja kā naks. Tās palaiks pēcpusdienas bija, ir jau cits stāsts. Gados jauns neviens man neaizliekst, tas savas domas paust uz beat. Kā šodien, tā arī rīt beats, kas vēl aizvien ritmā sitās līdz. Ar manu sirdi, kas ilgi šajā un tik drīz nemaz nedomā vēl stāt. Nesāc nerunā par mani tutu, neprāt nepazīsti gana labi. Redzi mani vairāk šodien krūtu, nekā radoši, nemīz abstrakti iedoši. Tad, kad savu noiešu, ņemšu aplauzīšu visu. Man sakāmo noliec, tik pavirš, es esmu te lejā. Un naktī raksts tekšs vairāk nekā saldies ametdienā komentārs netā. Ja tiešām nīsti nāc pasaka to sejā, es biežāk īsti redzu tepat kaimiņu ielā. Oh, oh, jā, ah. Kreisais krasts, jā, pagriez skaļāk, jā. Turpinās šūpināt traki dūli, jā. Zini, šis jauns vilns atķerās tās vils. Ko vēl bilst, vēl zos tev bilst. Kreisais krasts, jā, nav runas garas, bet ar savu svaru pušiem lietas savas. Zini, ko grib dara, piekdienu studiju. Skat jauns bīts, kāpina tempu un jau rīts. Kreisais krasts, jā, tā to daram mēs, jā. Šito nesalīdzina ar citu, tas ir cits. Savādāks un vist, tu zini sevi neap. Var jau tu, ceļu tu, tas ir risks. Jā, kad man bija 16, es par katru cenu gribēju kļūt vecāks. Tad vēl domas braukt prom no Liepājas, nelikt mieru, toreiz dikti prasījās uz Rīgu. Kaut slikt nojaut mani pavadīt, tad līdz aškravai taši kaut pašradīts problēmas man karājās. Gana jau tad, bļēc, vilināja klubu kaut cenšiem dirska skolu, paralēli tam darīja to, ko pats sev solu. Poģīšu, kuros nokurīt simtiem grāmu, vakaros es rakstīju, lai pats sev pierādītu, kā var. Neatlaidība ir visu panākumu atslēgt. Tik nezamūties, lai iztās durvis atslēgt, bļe. Kreisais krass, es esmu gatavs iet līdz galam, brāli, jo man ir vīzija. Pamet neatskatoties, jo līdz doties mīzi. Nožēl nepastāv to ierubītien nespēj. Modē mainoties, tai aklu pakaļ neskreinē. Tu kāro uzmanību, kamēr gaismu lielo skatu. Tādēļ triks piedurknes es vienmēr patur. Kurš daudziem bīstams, tam nav daudziem jābaidās. Apgaismība ir jāatrod, nevis jāgaitā. Sirdsapziņas pārmetumi tev liekos citiem. Naks atpakaļ tev tik daudz, cik tu dos citiem. Kāpēc viss notiek tieši tā, tas ir noslēpums. Strīdīgi viedokļi ir viss, kas paliek noslēgumā. Tu runā lietas, kuram pats vēl neesi noticējis. Steicies bļaut, ka zogi ir kādu nocitēji. Prieku pēc doma pavads atraisīts tiek, ko? Uz ritmi faktus kopā sasaistīt tiek, jo šī patiesība. Street TV tiek ierakstīti, kresā krasta brāļi. Un DJ SAG.